Mani sauc Ariadne Kramkovska. Es esmu Emergn programmētāja mašīnu mācīšanas laboratorijā. Machine Learning laboratorijā mums ir vairāki cilvēki un grupiņas, kuri strādā pie proof of konceptiem un arī pārējiem projektiem mūsu starpā. Es esmu Montis Redzītis un es strādāju Emergn Machine Learning laboratorijā kā programmatūras izstrādātājs. Un mēs nodarbojamies ar dažādu modernu, gudru risinājumu izstrādi gan dažādiem uzņēmumiem, gan publiskajiem sektoram. E-index ir izveidota metrika, kas apraksta Latvijas valsts iestāžu gatavību dažādu e-servisu sniegšanai un tam līdzīgi. Sanāk, ka uzņēmumiem ir dots darbību plāns, lai sasniegtu labāko e-indeksu, un pakāpeniski tiek ieviesti jaunie uzlabojumi sistēmās, kas ļauj ērtāk lietot viņa e-pakalpojumus un tīmekļa vietnes un tā tālāk. Mēs nolēmām mūsu komandu piedalīties šajā datu izaicinājumā un sasniedzam tīri labus rezultātus. Mēs izstrādājām tādu risinājumu, kurš modelē šobrīdējo situāciju, iesaka katrai no iestādēm vairākus nepieciešamos nākamos soļus, lai uzlabotu šo indeksu vērtību. Un pēc tam mēs modelējām situāciju, kad mēs pieņemam, ka teiksim, pēc gada tiek šie uzlabojumi ieviesti, un mēs atkal piedāvājam jau nākamos uzlabojumus. Un šādi mēs novadalējam sistēmu, līdz kamēr viss iestādes sasniedz ļoti labu šo indeksu vērtību.